Labdien, ļoti godātie mediju pārstāvi, klātienē un attālināti, laipni lūgti ārlietu ministrijā, kur šodien par godu Baltijas valstu un Polijas ārlietu un aizsardzības ministru sanāksmei notiek ārlietu ministru preses konferences. Mēs sāksim ar ministru uzrunām un pēc tam pāriesim pie jautājumiem un atbildēm. Vārds Latvijas Republikas ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam. Labdien, godātie kolēģi! Tikko noslēdzās mūsu kopīgā Polijas un Baltijas valstu ārlietu aizsardzības ministru sanāksme. Faktiski tā ir savā ziņā unikāla, jo pirmo reizi šādā formātā mēs tiekamies, lai apspriestu drošības situāciju reģionā, lai apspriestu mūsu kopīgu rīcību saistībā ar gan klasiskajiem, gan hibrīdkara draudiem. Un mēs vienojāmies par to, ka šāda veida konsultācijas ir ļoti vērtīgas, ņemot vērā to, ka mēs vēlamies, lai jaunajā NATO strateģiskajā koncepcijā tiktu pietiekam atspoguļoti gan šie jaunie izaicinājumi, gan arī tas, kas notiek šobrīd Krievijas, Baltkrievijas teritorijā pie mūsu robežā militāro spēku koncentrāciju. Neapšaubāmi, šis ir arī interesants brīdis, jo mēs tikāmies brīdī, kad pie mūsu robežām notiek plašas Baltkrievijas, Krievijas militārās mācības apat 2021. Mēs, protams, arī apspriedām šo faktoru, vienojāmies arī par to, ka mums ir nepieciešams tālāk strādāt ar mūsu NATO sabiedrotajiem pie konkrētiem risinājumiem gan uz zemes, gan arī citos veidos, lai stiprinātu šī reģiona aizsardzību. Un, protams, ka apspriedām arī hibrīdu karu migrāciju kā faktiski vieno no hibrīdu karu elementiem ciešāku gan politisku, gan praktisku sadarbību arī hibrīdu kara elementu novēršanā. Mūsu kolēģi aizsardzības ministri devās uz Ādažiem, lai klātienē vērotu mācības un lai tālāk varbūt risinātu praktiskāks jautājums. Un mēs ar kolēģiem ārlietu ministriem vēl turpināsim diskusiju pēc šīs sarunas jau par specifiskākiem jautājumiem. Es tagad gribētu dot vārdu manam Lietuvas kolēģim. Viņš tūliņ arī dosies prom no šīs preses konferences, jo viņam ir lidmašīna, lai dotos tālāk. Tāpēc, Gabrielis, lūdzu, vārds. Liels paldies, godātie kolēģi, man ir ļoti liels prieks šodien ciemoties Rīgā un paldies arī Rikeviču kungam par mūsu sapulcēšanu šajā tiešām vēsturiskajā sanāksmē. Kā jau tika minēts, mums bija ļoti interesanti un vērtīgi arī pārunāt ne tikai savā starpā, bet arī ar aizsardzības ministriem šies dienas sanāksmēs kartos jautājumus. Es gribētu uzsvērt to, ka galvenokārt mēs diskutējām par nu, tātad dažādiem trūkumiem mūsu aizsardzības spējās resursos, ko mēs šobrīd tā kā izjūtam, varbūt asāk un izjūtam tos ne tikai Lietuvā, tātad pēc vasarā notikušā uz robežas, bet nu, pat no Varšavas līdz Tallinai, principā visas reģions sastopās ar jaunu veidu draudiem, kas pieaug šobrīd intensitātē. Tīpaši, ja mēs runājam tātad par šiem tiem militārajām mācījābām, zapat, kas notiek burtiski uz mūsu valstu robežas ar Krieviju, Baltkrieviju, bez tām pret mums ir vērsta arī līdz šim nepieredzētu hibrīdu uzbrukumu sākot ar tātad šī te civila aviācijas reisa nolaupīšanu un līdz pat migrantiem, kas tiek burtiski pārgrūst pāri mūsu robežai, un mēs tiešām arī izjūtam tātad šos te draudus un tiešā veidā, jo tātad mums ir Baltkrievija robeža, tātad un Igaunija to netieši izjūt šīs te nu, imigrācijas seks, un mums, protams, līdz ar to, par cik šie te draudi un riski ir kopīgi, tad mums ir arī kopīgi jāmeklē arī atbildes uz to, kā nu, pretim stāvēt tātad gan šiem te militāriem, gan hibrīdu uzbrukumiem, kā efektīvāk sadarboties ar pārējām Eiropas Savienības valstīm, un kāda tad ir tā ziņa, ko mēs gribam varbūt nest Eiropas Savienībai, tātad par to, kas notiek šobrīd reģionā, un visbeidzot es gribētu uzsvērt arī kādu vēl nemazāk svarīgu jautājumu pēc Afganistānas nesenajiem notikumiem mums ir nepieciešams arī aktīvāk strādāt ar mūsu transatlantiskajiem kolēģiem, un tas kļūst ar vien svarīgāk un svarīgāk tātad sadarboties ar viņiem un tātad apmainīties ar viedokļiem par to, kā labāk no tātad aizsargāt mūsu reģionu. Paldies! Vārds Polijas ārlietu ministram Zbigņevam Rausam. Lūdzu, ministra kungs. Thank you very much. Paldies.
Labdien, godātie klātsošie. Kā tradicionāli ierasts, es varbūt pirmām kārtām pateikšos mūsu namtēvam Rinkeviča kungam par viesmīlīgo uzņemšanu, par šīs sanāksmes sasaukšanu. Šī sanāksme, šī tikšanās ir ļoti, ļoti nepieciešama šī brīža apstākļus. Mēs kopīgi esam secinājuši, ka situācija uz austrumu robežas, Eiropas Savienības un NATO austrumu robežas, joprojām saglabājās visnotaļ saspringta, un Polijai un Baltijas valstīm, protams, ka šāda situācija rada ļoti lielas bažas. Tādēļ, tiešām šī te sanāksme, kā saka, tiek rīkot pareizajā laikā, ir ļoti nepieciešama, lai, kā saka, salīdzinātu savstarpēji tātad šo te analīzes sadarbības ar mūsu valstīm. Četrām valstīm ir ārkārtīgi aktīva un intensīva mūsu geogrāfiskā atrašanās gan uz Eiropas, gan NATO austrum robežas, kā arī kopīgā vēsturiskā pieredze. Nodrošina to, ka mēs ļoti līdzīgi skatāmies uz starptautiskajām norisēm. Mēs faktiski strādājam ar tiem pašiem riskiem, draudiem, uzdevumiem, tādēļ tikai dabiski, ka mēs mēģinām arī kopīgi rast risinājumus uz šiem jautājumiem. Un mēs sadarbojamies gan divpusējā līmenī, gan arī saskaņojot savas nostājas NATO un Eiropas Savienībā. Šīs dienas sanāksmes viens no galvenajiem apspriežamajiem jautājumiem bija drošības situācija mūsu reģionā. Kā reaģēt uz pret mums vēstajiem hibrīdu uzbrukumiem un Baltkrievijas-Krievijas militārajām darbībām? Un kā nodrošināt to, ka NATO novēršanas un aizsardzības politika ir jāveido īstermiņā un ilgtermiņā? Mēs ļoti rūpīgi sekojam līdzi Zapadu mācību norisei. Katrai valstī ir, protams, tiesības brīvi rīkot militārās mācības, taču informācijas trūkums tīpaši par to, kā tātad kopējā kontekstā iedarās tātad šīs te mācības, kā arī tātad šīs te mācības pavadošie hibrīdu uzbrukumi, protams, pastiprina mūsu raizes. Šogad mēs diezgan spilgti redzējām to, kā Krievija parādīja savu militāro spēku gar Ukrainas robežu un jauno stratēģiju pret rietumiem, kas ir visnotaļ agresīva, kā arī Kaļiņingradā militāro resursu uzkrāšana un rietumu militārā apgabala, tātad spēku koncentrēšana faktiski ir novedusi pie tā, ka mums ir nepieciešams daudz aktīvāk, vienotāk strādāt pie dažādiem aizsardzības un novēršanas pasākumiem. Ir, protams, jāvēršās pret šo te migrācijas spiedienu, kas tiek izdarīts uz NATO un Eiropas Savienības austrumu robežas, ka tātad mērtiecīgi realizē Baltkrieviju. Mūsu valstis un NATO kopumā, protams, ļoti rūpīgi sekos līdzi tātad notikumu gaitai gan Krievijā, gan Baltkrievijā, un mēs būsim gatavi jebkurā brīdī reaģēt atbilstoši tātad riska pakāpēji un draudiem uzbruņotie spēki, kopā ar sabiedroto spēkiem cieši sadarbojās un ir faktiski gatavi jebkurā brīdī reaģēt uz jebkuriem situācijas pavērsieniem, izmantojot adekvātus mērus. Mēs pārrunājam arī to, kā NATO vajadzētu tad arī nākotnē veidot šo savu aizsardzības un draudu novēršanas, jeb nepieļaušanas politiku ilgtermiņā. NATO jaunā strateģiskā koncepcija, kas tiks apstiprināta nākamā gada galotņu sanāksmē, ir tā, no kuras mēs sagaidām tātad konkrētas darbības virziens, jeb norādes par to. Krievijas, Baltkrievijas arvien ciešākā sadarbība un tie secinājumi, ko mēs varam izdarīt, skatoties uz dažādām Krievijas militārajām mācībām un aktivitātēm, noteikti iegulsies pamatā tātad šai te jaunajai strateģiskajai koncepcijai, ko NATO plāno apstiprināt. Polijas apņemšanās līdzdarboties gan NATO, gan arī sadarboties ar atsevišķām sabiedrotajām valstīm ir nemainīgi augstā līmenī, bez tā, ko mēs darām savā valstī, arī mūsu karavīri aktīvi piedalās arī kaujas grupas darbībā šeit Latvijā. Un tādā veidā mēs esam gatavi arī turpmāk palīdzēt NATO stiprināt Eiropas Savienības un tās austrumu flanga drošību. Evai Marijai Lumecai, lūdzu, ministrs. First would like to join my
Paldies, pirmkārt gribētu pievienoties saviem kolēģiem un pateikties Sinkeviča kungam tātad par to, ka viņš mūs visus ir sapulcinājis šodien Rīgā. Mums tiešām bija brīnišķīga viedokļa apmaiņa. Nu, šobrīd, protams, ka mūsu reģionā, gan arī pasaulē ļoti spraigi attīstās notikumi, tādēļ mums bija ļoti daudz jautājumu, ko savstarpēji pārunāt, un bija ļoti labi arī nu, tātad padalīties ar mūsu valstu viedokļiem dažādos jautājumos. Un, protams, ir ļoti labi, ka mēs varam tiešām arī strādāt tātad, tiešām šādā draugu sabiedroto režīmā, jeb lokā. Ja mēs runājam par NATO, tātad šo tematiku mēs šobrīd arī, principā, esam viensprāts par to, ka šobrīd mūsu drošību apdraud no tātad šī brīža notikumi un transatlantiskā drošība līdz ar to ir kļūst arvien aktuālāk. Un NATO loma, protams, šobrīd ir lielāka nekā jebkad vēsturē, un es ceru, ka nu, NATO nākotnes strateģiskā koncepcija pilnvērtīgi novērtēs tātad to šī brīža situāciju mūsu reģionā. Kā arī dos mums norādes uz to, kā nākotnē tātad kolektīvā aizsardzības sistēma attīstīt. Un NATO tiešām ir mūsu drošības pamatu pamats, un mēs to nenogurstoši uzsveram gan šajā sanāksmē, gan arī citās sanāksmēs. Mums ir, protams, jānodrošina tas, ka mēs spējam cīnīties ar hibrīdu uzbrukumiem un noturīgi pret hibrīdu uzbrukumiem, pret hibrīdu uzbrukumiem un arī tehnoloģiju ļaunprātīgu izmantošanu. Vēlāk šodien sanāksmes gaitā mēs arī pārrunāsim arī reģionālās drošības jautājumus. Mums ir jāturpina atbalstīt savi reģionālie partneri, tīpaši Ukraina, Gruzija, un tāpat tās arī atbalsta to mēģinājumu integrēties transatlantiskajās organizācijās, konkrētāk domājot ar to, protams, NATO. Mēs arī ļoti rūpīgi sakojam līdz tam, kas notiek Krievijas federācijā tātad un Zapade 2021 tātad šo te lielu mēroga militāro mācību ietvaros. Nu, Krievija, nu, kā saka, neatklāja mums pilnu informāciju par mācībām ne agrāk, ne arī tagad tādēļ šāda veida nu, atklātības problēmas, protams, rāda lielas bažas par mūsu reģionu drošību. Situācija uz Eiropas Savienības ārējās robežas ar Baltkrieviju ir nu, vēl viens liels faktors, ja mēs runājam par mūsu reģionu drošību. Nu, nav pieņemama, ka Baltkrievijas režīms izmanto migrantus, tātad, lai faktiski veiktu hibrīdu uzbrukumus mūsu valstīm. Nu, tādus uzbrukumus, kā mēs esam pieredzējuši pēdējos divu mēnešus, un es gribētu izteikt tātad, savu atbalstu Baltijas kaimiņiem un Polijai. Tātad, novēlēt visu to veiksmīgāko tātad politiski risinot tātad šos te problemātiskos jautājumus un novēlu jums visu nepieciešamo izturību un spēku, lai to satrisināt. Paldies, ka uzņēmāt mūs Rinkeviča kungs un pēc pāris mēnešiem mēs šeit pulcēsimies arī NATO ārlietu ministru sanāksmē, ar ko es gaidu ar nepacietību. Pāriet pie jautājumu un atbildes sadaļas, tā kā mūsu rīcībā nav daudz laika, es lūkšu uzdot vienu jautājumu vienam ministram un vispirms iepazīstināt ar sevi. Vārds Inai Strazdiņai. Lūdzu. Labdien! Paldies par iespēju uzdot jautājumu. Ministra Azdīna Latvijas televīzija. Es saprotu, ka tiešām laiks ir limitēts, tāpēc es, protams, vēlētos, lai visi ministri atbild, bet es uzdošu jautājumu ārlietu ministram Edgaram Rinkevičam par NATO. Šeit jau izskanēja, ka robežas ir šobrīd tas mūsu trauslais punkts arī Zapadu laikā. Dienas vēl priekšā mēs nezinām, kā tas attīstīsies. Ko mēs varam prasīt šobrīd, varbūt jau tagad, kādu lielāku NATO atbalstu tieši koncentrējoties uz robežu jautājumu un arī ilgtermiņā. Kas ir tas, ko jūs varbūt varat atklāt mums, ko jūs izrunājāt šodien? Kas ir tās lietas, ko mēs konkrēti varētu prasīt tieši NATO aliansē robeža aizsardzības ziņā? Paldies! Jā, paldies! Pirmkārt, es tomēr gribētu teikt tā, ka pašlaik gan Latvija, gan Lietuva, gan Polija tiek galā ar to situāciju, kāda tā veidojās, un tas jau ir arī atbilstoši tam, kā NATO ir izveidots. Sākumā mēs darām visu, lai paši sevi aizsargātu, un tur, kur tas ir nepieciešams, tur mēs aicinām mūsu sabiedrotos palīgā. Līdz ar to, tas, kas pašlaik jau tiek darīts, pirmkārt, alianse ļoti uzmanīgi sako līdz notikuma attīstībai sevišķi Zapad 2021 mācību kontekstā. Otrkārt, jau pie mūsu kaimiņiem, bet arī mēs no tā lielā mērā iegūstam, ierodās NATO hibrīda kara ekspertu grupa, jo, kā mēs redzam, šis nav klasisks apdraudējums, un mēs, protams, paturam sev tiesības nepieciešamības gadījumā, ja situācija
kļūst riskantāk, ja tā arvien vairāk sevi ietver arī militārus elementus, attiecīgi aicināt NATO dalību valstus tā saucamām 4. Pantu konsultācijām un tad attiecīgi lemt par praktisku rīcību. Bet neapšaubāmi, kas ir tās konkrētās lietas, kas šobrīd tādā gadījumā 4. Pantu ietvaros būtu nepieciešams, tās nu paliek tiešām varbūt netik daudz izpaužams. Es gan gribētu teikt, ka šeit arī ļoti būtiska, varbūt šobrīd pat daudz būtiskāk ir Eiropas Savienības loma. Mēs redzam, ka visi mūsu Eiropas Savienības partneri ir atbalstoši, bet ir skaidrs, un to mēs arī šodien nedaudz diskutējām, mūsu sanāksmē ārlietu aizsardzības ministru līmenī ir skaidrs, ka vismaz divas lietas Eiropas Savienībai ir jāmaina. Pirmkārt, ir skaidrs, ka tas juridiskais ietvers, kas absolūti neņem vērā, ka migrācija var tikt izmantot kā hibrīdi ierocis, tas ir jāadaptē praktiskām situācijām. Un otra lieta ir skaidrs, ka Eiropas Savienībai būtu arī praktiski finansiāli jāatbalsta Eiropas Savienības ārējās robežas infrastruktūras nostiprināšana, tas pagaidām nenotiek. Savukārt NATO kontekstā, kā jau es teicu, tās praktiskās lietas, kas šobrīd ir nepieciešamas, tās tiek darītas, sevišķi arī kontekstā ar Zapad mācībām, bet ja tāda nepieciešamība būs, tad neapšaubāmi visas šeit esošās, klātesošās valstis arī attiecīgi lūks atbalstu aliansai. Liels paldies! Vārds jautājumu uzdošanai Aleksandram Velšaram. Lūdzu. Sveicināt, Aleksandrs Velšars, German Press Agency. Jautājums polijas ministram, jūs pieminējāt tātad hibrīd draudus tātad uz robežas. Tātad, kā jums liekas, kas varbūt ir mainījies pēdējās nedēļās, tiksim, kas ir noticis un nu, kā ir mainījusies, kā jūs attiecaties tātad pret to, kā Eiropa reaģēja, tad ar šo te situāciju esat apmierināt ar Eiropas reakcijus par šo te robežu. Atvainojoties, es īsti nesadzirdēju jūsu jautājumu pirmo daļu, vai jūs varētu lūdzu atkārtot, vai es nebūtu tik laimīgs neatkārtot tātad šo te pirmo jautājumu daļu. Pirmais jautājuma daļa bija saistīta ar tātad šo te situācijas robežas ar Baltkrieviju, kā tā ir attīstījusies pēdējās nedēļās, kā tā varētu mainīties, kāds ir varbūt norādes, kāda ir šī tā šivrīša situācija, kā jūs to raksturat. Paldies! Kas attiecās uz situāciju uz Polijas, Baltkrievijas robežas, tad šobrīd, nu, pakāpienis tā situācija nedaudz uzlabojas. Es ir pazīmes par to, ka situācija kļūst labāka. Pirmām kārtām mūsu valsts prezidents Andrzejs Duda ir izdevis pavēli par to, ka ir, nu, tātad stājies spēkā 30 dienu ārkārtas stāvoklis, tātad saistībā ar tātad šo te situācijas robežas, tātad pierobežas zona faktiski ir slēgta 3 km rādījus ap robežu, tātad faktiski tā ir parlamenta apstiprināta prezidenta pavēle, jeb, nu, tātad rīkojums, ar ko tiek, nu, faktiski pilnībā pārņemt kontroli, tātad, ja tiek notrošināt, pastiprināt kontroli pār robežu, un tātad arī tātad ir uzdots robežu sargiem aktīvi sadarboties ar atsevišķām bruņoto spēku daļām, tātad pie robežas drošības garantēšanas. Ja mēs runājam par tā saucējumiem imigrantiem, jeb nelegālajiem imigrantiem, kas, no tātad šobrīd ir, kā saka, sapulcējušies pie mūsu robežas no Baltkrievijas puses, nu, mums ir jāatcerās, ka juridiski tātad šīs personas atrodas uz Baltkrievijas zemes, tātad ir, izmantojot derīgas vīzas, iebraukuši Baltkrievijas teritorijā, tā kā tā uzņemošā valsts neapšaubām ir Baltkrievija, to mēs nedrīkstam aizmirst. Līdz ar to, ja mēs runājam par tātad šo te situāciju pašā Polijā, nu, es pieņemu, ka ka
No tā tad Lukašenko mēģinājumi no tā tad kaut kā uzvelt vainu par viņa no tā tad cilvēku izdarīto uz Poliju. Protams, ka ir no tā tad arī nu, absolūti skaidri saprotam arī Polijas sabiedrībai, tagad šai ziņā, nu tā kā sabiedrībai ir atvērušās acis, viss ir kļūst daudz skaidrāks. Skaidrs ir arī tas, ka Baltkrievijas valdošais režīms neatteiksies no nu, tā izmantotajiem paņēmieniem, no šāda veida paņēmieniem. Tā kā, nu, principā jau mums ir jāgatavojas tikai nu, tā tad vēl pieaugošam, nu, tā tad jeb lielākam šādam migrācijas spiedienam. Bet jāatcerās, ka mēs tiešām šādā veidā mēģinām pasargāt ne tikai savas valsts robežu, bet visas Eiropas Savienības ārējo robežu. Nu, un kā man kolēģi arī diezgan precīzi norādīja, mēs nu, rēķināmies arī ar pārējo Eiropas Savienības dalību valstu atbalstu šajā jautājumā. Paldies! Ja vairāk jautājumu nav, ar to arī preses konferences noslēdzam. Paldies un redzēšanos!